trīs pāri ieguvuši 7000 eiro ar noteikumu, ka viņi paši savu kāzu organizēšanā piedalīties nedrīkst. Un kleitu arī es nevaru pat izvēlēties. Atšķirti no ģimenēm, pāri atpūšas, kamēr viņu kāzas organizē rādi un draugi. Ko jūs darīsiet, ka viņi aizies prom? Grasās mums tur reāli laulāt. Tuvinieki jau atraduši kāzu svinēšanas vietu, ēdienu. Apakšā būs rosols, bet pa virsu palma. Transportu, sarunājuši muzikantus un noorganizējuši vecmeitu un vecpuišu ballītes. Jūs esat pīdījo. Es ceru, ka es tos vīrus vairāk nestikšu kādam mugurs sapnī. Ja viņi nav viens otram rīklis pārgrauzuši, tad viņi noorganizē kāzu. Šodien ģimenes gaida atbildīgs uzdevums. Ir jāuzmeklē līgavas kleita un līgavaiņa uzvalks, kā arī laulību gredzeni. Ja nu es netrāku. Agnesei apavi vienam vakaram, pēc tam viņa taču nekā nē. Agnesei tad principā vispār neko, ja ņemsim kleitu uz nomu, kurpes pa 30 eiro. Vispirms topošās sievas un vīri dosies uz kāzu salonu, kur viņiem jāpielaiko visi tērpi, kas ir piedāvājumā. Nu nē, nu tas taču ir vienkārši apkaunojoši. Nu, tā tikai laukos var iziet tādā kleitā. Nu, mēs taču kur brauksim? Tad uz kāzu salonu dosies ģimenes. Radinieki no visiem tērpiem, kas būs derējuši jaunajam pārim, izvēlēsies īstos, kas jaunlaulātajiem būs mugurā viņu kāzu dienā. Ko viņi skatās? Kas tā pa kleita ir? Vispār viņi traki ir? Agneses un Raita ģimenes tiks aicinātas uz studiju, jo ir pārkāpušas šova noteikumus. Mums, diemžēl, no kāzu budžeta ir jāņem nos 1000 eiro. Ģimenes lēmušas, ka Ievas un Artūra kāzas tiks svinētas Skrundas muižā. Visi sev ar miera Skrundas muižu tikai tā, lai ieliekās 7000. Viss. Pirms tam laulību ceremonija notiks Pāvilostas novadpētniecības muzejā, bet pēc ceremonijas jaunajiem pārim un viesiem tiks pasniegtas svaigi kūpinātas butes. Kā tu domās, tu būdēši buti kušņi? No. Iztērējušies par šiko kāzu vietu, nu Ievas un Artūra radi spiesti taupīt. Ir nomas punkti, ir arī var iznomāt kaut vai uz to divām, trijām dienām, un tas nebūs nemaksās tik, cik maksās jauns. Par to, kādai jābūt līgavas kleitai, mamām jau no paša sākuma ir atšķirīgs viedoklis. Un tā kā gribētas būt tā pāri pa celītiem. Nu, garu. To pēdējo vakaru. Metru kārtā un tad jau... Ieva ir ieradusies salonā un gatava pielaikot savu sapņu kleitu. Man jau kā līga vai, protams, ir izsapņoti skaistākie. Un tieši tāda, kāda es gribu šo kāzu kleitu. Nu jā, tā vēl mums ir vismaz tos kāzu tērps izvēlēties pašiem. Man īstenībā šī kleita patīk. Pagaidām pirmā ļoti veiksmīgi, ļoti. Tupējums un saldējums. Negribu garu kleitu, gribu pāri pa celītim, lai man iet tādu princišu kleitiņa. Jā, no garām rociņām un medžīnīti un noteikti varbūt ne pilnīgi snieg baltā krāsā, bet ziloņu kā vai šampaniešu krāsā. Es savu ideālo kleitu esmu atradus, man viņa ļoti patīk. Arī Artūrs salonā pielaikojas vairākus kostīmus un visvairāk viņam iepaticies zilais uzvalks. Šitā. Artūram un Ievai nav teikšanas arī šajā jautājumā. Līgavas kleitu izvēlēsies Ievas un Artūra mammas. Ievas mamma Ingrīda, tirdzniecības darbiniece, visu dzīvi bijusi saistīta ar mūziku. Ļoti labprāt organizē dažādas svinības un pasākumus. Artūra mamma Māra, dzimusi un augusi Liepājā pēc profesijas pavāre. Mērķtiecīga, tieša un zina, kā sasniegt mērķus. Ievas un Artūra mammas ieradušās salonā, lai izvēlētos jaunajiem pārim kāzu kleitu un uzvalku. To, kā apģērbs jaunajiem pārim piestāv, viņas var novērtēt pēc fotogrāfijām, kas uzņemtas pielaikošanas laikā. Jā, man kaut kā, zini, nu jā, bet varbūt tas te jau droši vien, ka var kaut ko mainīt, jo man nepatīk šitas te, man liekas tā kā aiglīša mantiņa. Šitas man nepatīk, tas ir viena zīmē.
Ko viņi skatās? Kas tā pa kleiti ir vispār? Viņi traki ir? Viņi ielikt vai kaut ko. Nu, tā kā akcentiņu. Jā, super. Jā, šo spiedīsim man uz galvas vēl putkrējumu un varēsim iet. Zemenīti varēs ielikt man kaut kur galvas virsū un tad būs ritīgāk. Vienmēr, kad Ieva pirku sklēptu, jā, viņa grib vienmēr ar rociņām. Tā gribētu teikt pie, nu... Jā, ar rociņām. Viņai vajag vai nu pusgars rociņas. Tad, kad būs, vai jūnī mēnesī. Pusgars rociņas, tur ir klēt ar pusgarām rociņām. Ko tu skaties uz kūkas klēt? Nē! Tas jau nu, kaut tā, kas ir tuvāk. Šitas īstenībā to, ko es teicu. Tiešām, šis te, ka tā īstenībā, nu, ļoti ska... Jā, nu, tas drīzāk. Jo tāpēc, ka, nu, te nav tās rociņas, te ir tās mazas rociņas, bet es domāju, ka... Viena? Nu jā, tas ir. Nu, redzi. Un var princešu kurpītes redzēt? Jā, tu, viņai tas ir ļoti būtis, viņai patīk kurpes, vispār kā kurpes viņai par, patīk skaistas, un tāpēc viņai arī patīk. Nu, skaisti un galvenas ar tenām rociņām. Nu, viņai nepiestāv tas garās klētas. Nu, saku, tu gribi. Es tev saku, ka viņai nepiestāv garās klētas, ne? Es viņu tik ilgi neesmu redzējusi, es nevaru pilnīgi ārprāts. Nē. Paliec pie nē. Nu nē, dievs, prasties, kāds redzēji tik kādu? Es gribu notrāpīt to klēt, man vienkārši jānotrāpi, tas ir viss, tas ir viennozīmīgi, man jānotrāpi ir, un tagad man ir ļoti stingri jādomā. Šito, laikam jā. Man liekas, ka jā. Kas tad paliek šitās divas? Nē, es nevaru ārprāts. Mamma neraudi. Ja nu es netrāpu. Lūko. Labi, kā būs tā, būs šī rīstā. Mana izvēlētā kleitiņa. Es savu ideālo kleitu esmu atradus. Nu, man šī vairāk piesīt. Es teikšu gan godīgi, ka tajā kleitā es jūtos mazliet ērtāk. Ciņa ļoti skaisti, jā. Jo, pirms vecāk arī šito izvēlētos, tad es, man liekas, nezinu, es mainītu, es skatītos. Nu, tad ko, jā? Ja mums domas dalās, tad ko tad mēs ņemam līdzi? Nu, jā. Jā, jā. Tā, lai teita redz un... Nu, jā, tieši tā viņi arī nav. Tā, varbūt viņi arī kaut ko piliks. Par kleitām ģimenes vienosies studijā, bet mammām vēl jāizlemj, kāds uzvalks kāzu dienā būs mugurā Artūram. Nerādu man šo bildi. Viņam viņam nepiestāšu tāda krāsa nekādā gadījumā. Nē. Paskatīs uz šito. Dzīvē viņš vairāk zilāks ir, ne? Jā, es tur arī viņš izskatās tikai mēs. To melno strīpu arī nevar redzēt. Paskatīšu to šliks. Bet šitas zilais, nu lai ārprāt. Kāpēc tu smējies? Es nezinu, kaut kas tas, kas notiek. Bet melnas arī kāda vai melna mazāk? Kāpēc mēs esam zilo tā? Nē, nu... Es laikam neapvainotos su savām bērēm šitādi. Bet ne vairāk, jā. Sējas, paskatījums, viņš te laimīgs. Te jau pilnīgi, man liekas, ka jau ir. Tas ir Artūrs? Ne, mums nav jāskatās uz izvalku, mums pēc sejām jāskatās ir, vai ne? Es skatos un domāju. Es arī skatos un domāju. Vai kas... tiešām tas ir manam mazam dēliņam? Šķiet, nu zorītāk ir tā, šķiet, tāda. Šķiet, ka šis uzvalks nu. Ir... Tieši Artūram šūt. Droši vien. Tas bija 450. Un šis 300. 300. Šis ir skaistāks un lētāks. Jā. Tas ir viennozīmīgi. Jā. Izlietņam šeit un uzvien. Man ļoti patīk. Godīgi. Tev ļoti patīk? Jā. Agneses un Raita radi lēmuši, ka kāzas notiks Iecavas viesunamā, turklāt tās būs havaiešu stilā. Es nezinu, tas būtu baigi rožaini, ja mēs tagad teiktu, mums jau ir nāk, kur apricēties, galvenais, ka mēs esam kopā un neviens tur blakus. Nu, šito ten fufel, es nezinu, ir svarīgi. Raitis pēc Agneses ieradīsies pacēlājā, bet jāvārdu viņi viens otram teiks sežot zirga mugurās. Man jau pačemu to očiņi plakat zahatēlēt, bet tomu, kāzas vadīs Agneses mās
stāstīts Dita, jo ģimenes nespēja vienoties par nevienu no piedāvātajiem kāzu vadītājiem. Jūs apsaukājat par laucniekiem, ka baļķu būda, un tagad jūs vēl kāt no iecavas, vēl kaut uz skābas tantiņas, un taisat tieši laucnieki. Raita mamma jau pirmajā kāzu plānošanas dienā pauda pārliecību, ka kāzās Agnese jātērpjas pēc iespējas kuplākā kleitā. Ar apakšvārkiem, tā, trīs kārtas varu kārt likt, ja, lai raids blakus stāvētu, tik tu uzreiz nevar pieiet. Ja kāzi būs laukos, tad būs kartupeļmaisis virsū. Agnese ieradusies salonā uz līgavas kleitas pielaikošanu. Kāzu kleitu es neesmu mērījusi. Es domāju, ka man no katra no viņām būtu noteikti jāpiemēri, jo jāredz, kā tas izskatās mana figūra. Tāpēc man patīk šai kleitai, bet augša nav mana. Jūtu skaili. Es domāju, visdrīzākais tā būtu, kā jau minēja arī mana māsa, kādā viņa redz mani kleitā. Ar mežģīnēm un brīvi krītošu, nedaudz garāku par kājām, lai nedaudz pa zemi arī pavēlkās. Tā, tāda brīva. Kūkas torte! Gribējāt lielu kleitu? Lūdzu! Nē, šitādu. Es neredzu jēgu, prieš kam es šeit mēru viņas, ja viņa atnāks un izvēlēsies, kur viņu uzskatīs, ka man piestāvēs. Es esmu izvēlēsies. Šī ir īstā. Lai gan Raitis skaidri zina, ka vēlas zilu uzvalku, viņš uzmēra arī citus, jo gala lēmums par uzvalku būs jāpieņem viņa mammai un Agneses māsai. Es gribu savu zilā krāsā uzvalku. Nu, tas vien. Manā izpratnē būtu labi, ja viņš būtu smilšu krāsas, tāds vēl vasarīga noskaņa. Tas būtu ļoti labi. Kamēr jaunais pāris piemēra kāzu tērpus, viņu ģimenes ir aicinātas ierasties studijā, jo Baibai ir svarīgs paziņojums. Ir pārkāpts viens no būtiskākajiem līguma noteikumiem. Katru konstatu to pārkāpumu kāzu budžetā tiek noņemti 1000 eiro. Diemžēl man jāsaka viena ļoti bēdīga ziņa. Ir pārkāpts viens ļoti svarīgs noteikums Raitis vecpuišu ballītei. Ir uzzinājis, kur norisinās kāzas. Tad puiši man pastāstīja, kad kāzas būs pirtī. Kā rezultātā mums, diemžēl, no kāza budžeta ir jāņem nost 1000 eiro. Es tad atnāku un vienkārši abi divi raudam. Nu, reāli raudam. Turpinājumā skatieties, kādus tērpus saviem bērniem izvēlēsies jauno pāru ģimenes. Sajūta bija īstenībā par to, ka līgavēniem ir jāizskatās labāk nekā līgavai. Kāpēc? Tur draudzenes nebija, ne? Tikai mammas, tad mums ir problēma. Vai visam pietiks naudas? Mums ir iztrūkums. Kleitai vienkārši ir jāizmēr. Un vai Dmitrija mammas gaišreģes spējas palīdzēs izvēlēties īsto kāzu kleitu Darjai? Viņa apgalvo, ka viņa var jūsu tādas plānas enerģijas. Trīs pāri ir piekrituši, ka viņu kāzas organizē viņu ģimenes, pieņemot pilnīgi visus būtiskos lēmumus. Arī to, kādā kleitā tērpsies līgava un kā kāzu dienā izskatīsies līgavainis. Nu es netrāpu. Tomēr vispirms uz kāzu salonu dodas jaunais pāris, lai pielaikotu visus piedāvātos tērpus. Es jūtos. Godīgi sakot stulbi. Pēc tam, kad radinieki būs redzējuši, kā līgava un līgavainis izskatās kāzu tērpos, ģimenes pieņems gala lēmumu. Un viņa pēc tam man pārmetīs pēc kāzām, kādā kleitā es viņai liku ģērbties. Agneses un Raita ģimenes ir ieradušās studijā, kur Baiba viņiem tikko paziņojusi, ka no kāzu budžeta tiks noņemti 1000 eiro, jo ir pārkāpti šova noteikumi.
Bet tie puikas taču nezināja, ka viņi ielūgumi tika nosūtīti, bet viņi nezināja, ka nedrīkst neko teikt, jo viņi nav iesaistīti šajā sākumā. Mēs neesam neko pārkāpuši. Agneses un Raita ģimenes jau iztērējušas lielāko daļu kāzu budžeta. 1000 eiro zaudējums nozīmē, ka Agnese un Raitis kāzās paliks bez svētku tērpiem. Lai vispār, ka līgama nepaliktu bez kleitas, mēs šoreiz izlēmām izdarīt izņēmumu. Mēs jums šo naudu atstājam. Nu gan jūs saprotat, ka turpmāk jā, visas kustības organizētas un stingri pēc noteikumiem. Jums visiem viss ir skaidrs. Mēs nevarējām paredzēt. Mēs nevarējām, jā, diemžēl. Darjas un Dmitrija kāzas notiks Bīriņu pilī. Ja nehaču, чтобы да, свадьба была в замке. Jaunais pāris un kāzu viesi svinībās ēdīs kūku, par kuras kvalitāti Darjas radiem nebija lemts pārliecināties. Kūkai, nu, tik liela vērtība nav kā pilī. Dmitrija ģimene piekāpās Darjas vecākiem jautājumā par kāzu vadītāju. Savukārt Darjas ģimene piekāpās Dmitrija radu viedoklim, kad bija jāizvēlas kāzu muzikants. Ja mums viss kāzu dienas saksofons tikai spēlēs, tad pēc tam mums uzkust pret saksofonu būtu tādu. Nē, tikai ne saksofons. Darjas mammai nepatīk tradicionālās baltās kāzu kleitas. Turklāt viņa pati precējusies melnbaltā kostīmā. Es negribēju būt tādā viena starp viesiem baltu, uz kuru visi skatās. Darja uz kāzu salonu dodas manāmi satraukusies. Man vispār balto kleitu negribas, un tagad es diezgan uztraucos, vai vispār būs iespēja izvēlēties kaut ko ar piedurknēm un ne balta krāsā. Gribu, lai tas būtu iedvesmoši, jo manas mammas kāzes nav iedvesmoši. Viņa tad ir tajā melnē kostīma, nu neizskatas ļoti svinīgi. Pati es precējos 2 reizes, un nevienu reizi man nebija kāzu kleita, balta kleita. Nevis tāpēc, ka mēs nevarējām atļauties, bet es vienkārši negribēju. Man bija vienkārši kleita, melni baltos toņus. 2. reizi, tur jau es apzināti sapratu, ka jā, man nevajag baltu kleitu. Kā? Tā kā tā? Un kā sēdēt? Un slīpi. Jā. Nu, pirmajā reizē ir normāli, bet, protams, mēs tam iemācies un nav tik traki. Nē, nu nē, man nesanāk šajā. Šitā neder galīgi. Kad es atnācu, es biju pārliecināta, ka es zinu, ko es gribu. Es vairs nezinu, ko es gribu. Tāpēc ir jāmēr. Ļoti labi, ka cits izvēlēsies mani priekšē, jo es jau nezinu, ko es izvēlētos. Dmitrijs uzvalks nevalkā, un to izvēle viņam prieku nesagādā. Vienīgais, ko viņš zina skaidri, viņš nevēlas zilu uzvalku. Dmitrija mamma Irina, pēc profesijas sistēmas terapeits dziedniece. Viņai ir svarīgi, lai bērni aprecētos pareizajā datumā. Darjas mamma Natālija, skolas direktore, liela perfekcioniste, kurai nepatīk kāzas to tradicionālajā izpratnē. Abas mammas ķeras pie kleitu apskates. Могли бы договориться сразу, которые нам не нравятся. Да? Я думаю, что и посмотреть ещё отдельно на те, на которые, которые нам нравятся. Да. Да. Хотя, честно говоря, мне вообще свадебные платья не нравятся. Нет, мне нравится. Не эти, не эти, а вообще свадебные платья. А мне нравится. Которые нравятся с неба, да? Tikai mammas, tad mums ir problēma. Ужас. Мне нравится. Это мороз по коже, если я представлю, что небо такое одеть. Нет. А я бы с удовольствием. Но так ты не, его парак купла клейта, он без пидуркнем. Здесь кулка, кукайна кулка, какая-то безе, искатас. Es jūtos godīgi sakot stulbi. Вообще, они все такие пилы, такие кружевные. Нет, по-моему, мне так, ну, что-нибудь такое, ну, совсем. Нет, такое, ну, скажи. Сюмчик такой, как у меня. Нет, ну, оно вот здесь довольно-таки очень нежное такое, спадающее. Bet bildem, man Darija nepatika neviena kleita.
Manuprāt, tas kleitas vispār viņai neīpaši piestāv. Русалку нет. Шита недер галиги. Это ты этот, мы рассматриваем. Это просто испуганная там, да. Может, она и хотела там, допустим, когда-то, может, что-нибудь или холодно. Это, ну, вот это самое идеальное. Виня обгалво, ка виня вар юс тадас планас энергиес. Он тад вар боцар билди. Darja varēja nodot savu noskaņojumu Dmitrija mammai. Man šādu talantu un prasmju nav. Если, ну, настроиться на человека, да, ты входишь в резонанс с этим человеком, и тогда можно чувствовать, как он чувствует в этот момент, да, хорошо ему или некомфортно. Man ļoti, ļoti patīk. Šis ir vislabākie svārki. Вот здесь тоже она такая бедная, испуганная. Нет. Потому что на неё фату одели. Нет, ну фата... На меня фату одели, я бы тоже была испуганная. Tā diedēma saspied galvu. Tas nav ērti. Meitenes neņemiet diedēmas, viņi izskatas divaini. Šo klītu. Vienojamies. Да. Я. Клейта отраста, вел тика я узмекле узвалкс Дмитрием. Черный пиджак не хочется, потому что очень такой, очень черный, прям похоронный. Да. Он когда-то мне сказал, что я не хочу синий. Ну, а мало ли, может, он померил и ему понравилось. Знаете как? Ну, не светлый, конечно, но темный. Ну, вот, темный, очень красивый вот этот очень он понравился. Он мне говорил, что он не любит этот цвет. Если они согласились на такой вариант, что мы выбираем, значит, возможно, может быть, он мне выскажет потом что-то, да, но не знаю. Varbūt viņam vajag ieteikt tomēr pielaikot, vēlreiz pārskatīt savas vērtības un domas par to zīlu krāsu. Jaunie cilvēki, kuri mēdz staigāt džinsos un džemperos, bieži vien viņi pat tā kā neuzdrošinās pielaikot sev kaut ko citu. Хорошо, классически, строго, да. Без всяких отклонений вправо-влево ненужных. Да. Тебе повезло, прикинь. Ну, подожди, еще неизвестно, кто выбрал. Этот костюм? Да, костюм идеальный. Хороший. Пусть мерит. Пусть мерит, да. Ну, так вот, в нем бус, я вел казас, венегайс, я винч не норайда еще узвалку, ка... Viņam taču ir iespēja noraidīt. Вот я знала, что это будет главная боль эти платья. Нет. Это кошмар какой-то. А мне нравится. Дарьяс мама, atzīstot, ka no kleitām neko nesaprot, paļaujas uz Dmitrija mammas spējām ar fotogrāfijas palīdzību sajust, ko vēlas Darja. Tā dāmas, nenoskaidrojot pārējo radinieku viedokli, vienojas par tērpiem Darjai un Dmitrijam. Agneses māsa un Raita mamma ieradušās salonā, lai izvēlētos Agnesei kleitu. Agneses māsa Kitija strādā izglītības un valodas centrā par administratori, divu mazu bērnu māmiņa, kompānijas dvēsele. Raita mamma Irina, nodarbošanās iekšējais audits, strādā maksimā, hobijs kulinārija, kā apgalvo Raitis, gatavo neaprakstāmi gardas meduskūkas. Paskaties. Nē. Šī kleita nē. Viņa izceļās gurni. Māriņa, no kas viņai paliekā? Viņai tikai gurni un ir. Nē, nu nē, galīgi nē, nedar šis. Galīgi garā. Vienkārši. Es nezinu, kur var kaut ko tādu vispār. Man liekas, vecmodīgi, šausmīgi un vienkārši fuj. Es atvainojos, bet fuj. Nu, kažot, viņam es piekrītu, bet nu, viņai neizskatās tā figūra, nu, galīgi. Nu. Tas ir tieši ļoti svarīgi priekš nārdiņas. Tur vienalga, kāda izmēra ir krūts. Galvenais, lai ir izteikts viduklis un smuks dibens. Tas man ir. Viņa pēc tam man pārmetīs pēc kāzām, kādā kleitā es viņai liku ģērbties. Nav praktiski. Nu, reku spogulī var redzēt. Nu, piekrītu, ka nav praktiski, bet man patīk.
Es domāju, ka viņa arī šeit bildē var redzēt, ka viņa ļoti smaida. Kūkas torte! Gribējāt lielu kleitu? 1850? Jā. Ārprāts. Kāds ārprāts? Zini, man it kā patīk, bet mēs neņemsim tādu. Es tā domāju. Kāpēc? Es domāju, ka varētu vairs tādā. Grēznā. Man tāda nojausma bija kāda salonā, kad viņa varētu būt tā, ka viņa grib, lai tomēr viņas dēls izskatās labāk uz fonu nekā līgava. Uzvalks viņš valkās vēl kaut kur, jā, bet kur viņa uzvilks dargu to kleitu. Nespējot izvēlēties kleitu, Agneses māsa un Raita mamma nolēma apskatīties Raitim uzvalku. Manam dēlam vajag labu uzvilku. Nu šis. Diskotēka avārija. Bronz. Nu nē. Tāda māziņa cena. Nē. Domā, ka nē. Viņš kā opīts izskatīsies. Labs, lūdzu. Nē, lūdzu. Nē, zabaciņu vēl līdz šīm. Porša. Nu, cik es pazīstu Raiti, man liekas, viņš negribētu, lai viņam būtu šāds uzvalks kāzās. Man nepatīk. Nu, bet vilkt jau var, skāzām var ikdienā tādu. Nu, sirdu, tu kaut kā viņam ir ļoti laba gaume. Viņš pats ir ļoti simpātisks vīrietis. Piekritu tev, ļoti labi tu runā. Man patīk, var tālāk. Man ir tālāk nedrīkst, tad mēs ar viņu precās. Par šito vajag padomāt. Zini, man patīk. Kas, nu, kas jaunāk jā, nav? Jā, šī sezonas aktuālis. Viņam ir aktuālis, jo tas ir pēdējā izmēra. Visi, tad no pagājušā gada, visi. Neskatoties uz to, ka uzvalki ir no pagājušās sezonas, Raita mamma ar Agneses māsu lemj par labu zilajam uzvalkam un atgriežas pie diskusijas par īsto kleitu Agnesē. Tā, es atradu savam dēlam, bet tu ko gribi? Es jau, protams, gribētu šo kleitu. Man patīk, ļoti patīk. Nu, tāds vienkāršais uzvalks zilā krāsā un pārāk... Nu, bet tā ko darīt? Pārāk greznais, tas kleita, grezna kleita. Pārāk. Viņš nekāds, jā. Bet sajūt bija īstenībā par to, ka līgavēniem ir jāizskatās labāk nekā līgavai. Kāpēc? Man tieši liekas ir otrādāk, ir līgavai jābūt skaistākai. Havaja štila, nu, ne? Nu, kā rot, dod. Havaja štila čigānēti kaut kāda. Forši. Klausies. Nu, nē, nu, tas taču ir vienkārši apkaunojoši. Nu, tā tikai laukos var iziet tādā kleitā. Nā, mēs taču kur brauksim? Jā, ar kabatiņām. Ar defektiņiem un efektiņiem. Paldies, jūs pasmējāties, pietika. Nu, lai, no, lai pa 30 eiro pērk apavus. Kāpēc? Nu, priekš kam tad viņiem tie apavi? Vienam vakaram. Apavi vienam vakaram? Ot, Agnesē apavi vienam vakaram. Pēc tam viņi taču neko neies. Nē, Agnesē tad principā vispār neko, ja? Ņemsim kleitu uz nomu, principā, ja? Nu, jā. Kurpēc pa 30 eiro? Nu, pats paklausies, kur tad viņu pēc tam liks? Nu, kā, balts, tas... kurpes jau arī vasturā var vēl? Kurpes tur tādas, uzvalks tur tāds un tāds greznāks, bet Agnesītē varētu... Nu, gan jau, ka viņai pietiks ar to, ja? Nu, nē, tā nevar. Tad es piekrītu ar tādu, mēs nomājam kleitu viņai. Domāju, ka viņa arī par to neapvainosies, ka mēs viņai iznomājam kleitu. Jo budžets ir tik, cik ir. Un tad mēs viņai matus pieaudzējam. Visbeidzot, Agneses māsa un Raita mamma vienojas, ka izvēlēsies nevis no tām kleitām, kuras viņām sākumā šķita vispiemērotākās, bet no tām, kuras salons atļauj iznomāt. Nu, tad es izvēlēšos palikšu pie sava ar mežģīnēm. Pārējām daudz mežģīnes. Nē, apakšu man patīk, es tā domāju. Aizskari. Nu, nav jau gluži kā aizskari. Nu, kāpēc uzreiz aizskari? Nav jau nē. Tā, nē. Aizpalikšu pie šita ar pliku muguriņu. Šis man jau patīk. Kā jums? Jā, smuki. Smuki, vai ne? Jā, smuki. Par to, kura kleita Agnesē mugurā būs kāzu dienā, ģimenes lems studijā.
Ievas un Artūra vecāki ir ieradušies juvelieru veikalā, lai izvēlētos saviem bērniem gredzenus. Un uz gredzeniem viņi nolēmuši netaupīt. Man šitas te ļoti iepatikās. Nu, šitas jāšķi. Jā, tas ir parasti klasiski jāšķi. Tas ir jāšķi. Šitas ir vīrišu, arī vairāk tā 5 grami. Viņš tāds smags, jā. Un smags. Nu, šeit labāks smags, jā, lielāks. Summa, jā, jo mēs taisām to tāmi un mēs zinām, kas ir kas. Man bišķiņi, man jau liekas seju, bišķiņi pat izmainījās. Nē, nu, tādi gredzeni tiek pirkt vienreiz mūžā, tā ka tur ir jāatsakās kaut kā cita. Šis ir, lai tur kaut vai būtu tas cipars lielāk. Кольца должны детям понравиться. Я уверен на 99%, что понравится. Arī Agneses māsa un Raita mamma devušās laulības gredzenu meklējumos. Viņām jābūt taupīgām, jo kāzu budžets ir strauji sarucis. Tā meklējumi tad gredzenus. Laulības gredzenības. Par izmēriem zinat, kādus vajadzēs? Jā. Es jums ieteiktu padomāt par klasiskajiem gredzenu. Klasiskas ir ar tāds, ar viņiem nav nekādas problēmas, viņiem var mainīt izmērīm, lielāk, mazāk taisīt gadījumā. Iztaipīt gadījumā, jā. Samazināt, jā. Zinu, ka Agnesei bija vēlme akmentiņš, lai ir. Kāds? Akmentiņu, lai pēc tam var tā kā. Un pēc tam viņi var likt, jā. Tagad laikam ne, bet katru gadu vai ne? Katru gadu vai ne? Gredzenus nedrīkst ņemt ar nekādiem rievojumiem, tas nenesot laimi, tas nu ir veco laiku tradīcija pie tās. Jā, atgriežās, kad jābūt bez izrotājumiem. Varbūt tas tiešām šis 700 mums it kā Jā, īstenībā. Varbūt pat tā daram, kurpes pietiks Agnesei. Jā. Darjas un Dmitrija mammas ir vienis prātis. Laulības gredzeniem jābūt vienkāršiem. Jā, tā kā variants kā-to... Maliņķi, okei, pamušta, nu, ne dažno privlikāt vienmāņi asobi. Čem? Это же просто символ. Да, да. Это не украшение. Ну, и по бюджету, да, и по бюджету. Будет скидка, конечно же. Будет скидка. Да, чудесно. Если будет еще скидка. Нет, ну, в принципе, даже вот я говорю, что зная, допустим, сына, да, я думаю, что вот этот вариант ему больше бы понравился. Такое простое. Очень, да, оно простое, но классическое. Я думаю, есть много пальцев, кроме безымянного, на которые можно надеть все остальное. Все остальное, да. И будет с изумрудами, с бриллиантами. Лишь бы вся жизнь удалась. Берем, да? Точно. 216,70. 216,70. Да. Мужпрат, это пилнеги, петекс. Simbolā. Darjas un Dmitrija mammas šoreiz visus lēmumus pieņēmušas uzreiz, nekonsultējoties ar pārējiem ģimenes locekļiem. Ģimenes iztērējušas 7000 eiro un ir iekļāvušās budžetā. Turpinājumā skatieties, vai ģimenēm izdosies vienoties par īsto kleitu. Pie viņiem dāma arī krevu krās kleitā, tad nevarēs saprast, kur ir Līga un kur ir viesis. Vai netiks pārtērēts kāzām izvēlētais budžets? Tu tagad gribi pateikt, zini, kā es apzūgu to Agnesi. Nē, nu sanāk, ka viņi iesplika tā kā uz kāzām. Vai tiešām Līgavaiņa kurpes būs dārgākas par Līgavas kleitu? Līgavaiņas izvēlējās Gucci kurpes. Thank you.
Trīs pāru kāzas organizē viņu ģimenes, un kāzu plānošana jau ir gandrīz galā. Ko viņi skatās? Kas tā pa kleiti ir? Vispār viņi traki ir? Atlicis vēl tikai vienoties par jaunā pāra apģērbu. Nē, no Agnesē tad principā vispār neko, ja ņemsim kleitos no kāpēc principā, ja? Nu, kurpes pa 30 eiro. Un saprast, vai tiešām visam pietiks naudas. Mums ir iztrūkums. Ievas un Artūra mammas ir vienojušās, ka Artūram kāzās būs zils uzvalks. Man tā šķiet, ka šis uzvalks ir tieši Artūram šūt. Bet viņas nevar izlemt, kādai jābūt Ievas kleitai. Ja nu es netrāpu. Tādēļ lēmumu, kādā kleitā kāzās pucēsies Ieva, ģimenes pieņems studijā. Sveiki, jo mēs esam ļoti tuvi, jo tam svinīgajam brīdim vēl tikai punktiņu uz i jāsaliek. Un šodien ļoti, ļoti sirsnīgs. Es domāju, viens no skaistākajiem brīžiem mamām un pārējiem jāizvēlās kāzu kleita. Tad, zinot savu meitu, es zinu, ka viņai nepatīk garas kleitas. Tāpēc es arī izvēlējos īso un vēl es izvēlējos šo kleitu tāpēc, kad ir pieturknes. Ka viņa balta, pieņemts ir gāzu, balta kleita. Nu, saprotot to, ka kaut kas būs virsū uz rociņām, izvēlēties tādu. Es atstāšu jūs pat labam uz 15 minūtēm. Izlemiet, izdomājiet kārtīgi, un tad, kad es atnākšu, tad notiks balsošana. Tā ir silta krāsa. Jā, arī silta ir balta. Pilnīgi balts, tas ir augsts. Jā. Ja būs kā no ciemiņiem dāma arī krievu krāsa klētā, tad nevarēs saprast, kur ir Līga un kur ir viesis. Gan jau, ka visi zinās, kur ir Līga. Lai to vairs nevajag vispār. Jā. Tur možno pa lico pridelīt, kako jau bija panrājumās. Es domāju, tā garu ziņā, jā, tā īsā viņai labāk izskatās ar jaukumā maziņa. Jā, viņa mazākumā arī. Nu, jūs esat apskatījuši gan fotogrāfijas, gan kleitas dzīvajā. Vispirms mēs balsosim par Ievas māmas izvēlēto kleitu. Lūdzu, kurš balso par šo īso siltās baltās krāsas kleitiņu? Ui! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kurš balso par balto, koši balto garo kleitu? Vīra māte topošā. Kāsās jābūt garai, baltai kleitai. Vienkārši tas laika mainās un ir mūsdienīgi. Un, protams, arī, es vēl vienkārši agrāk varbūt, kad nevar iedomāties. Arī, kad ir arī skaisti viena un otra, bet es tik un tā savu versiju. Par balsošanas metodu mēs izvēlējāmies īso dzelteni balto kleitu. Jā! Es savu ideālo kleitu esmu atradusi. Agneses māsa un Raita mamma ir vienojušās, ka Raitim kāzās būs zils uzvalks. Tomēr viņas nav vienas prātas jautājumā, kādai jābūt Agneses kleitai. Nu tad prezentējiet, cik es saprotu, šī ir no jūsu puses izvēlētā kleita un šī ir no vīru radu puses izvēlētā kleita. Nu, atšķirības no vīriešu viedokļa droši vien minimāls, jo kleita kā kleita, balta un viss. Es izvēlējos ar mežģīnēm. Jo man liekas, ka šo sezonu tas ir aktuāli. Ja pērkam, jā, tikai kleitu, tad 500 eiro, bet tur nav iekļauta josta. Viņi zina, ka mēs gribam īrēt. Nu, zina, ka gribam īrēt, bet man liekas, ka zina, ka tā kā, kur es viņu likšu. Jostiņa maksā vispār 70 eiro. Mums kāds salonā ieteic, ka mēs varam nopirkt šupājas lenti. Pa piecīt. Jā, protams, ja mēs īrējam kleitu, tad kopsumā mums šī kleita iznāk 440 eiro. Es vispār nesaprotu, kāpēc viņi sākotnēji iegāja runa par piršanu. Vispār nesaprotu, jo man liekas, es toču teicu, ka mums nebūs, kur viņu likt un nevajag, jā. Šeit redzams. Tāds mežģīnes priekšā, ļoti smūcis. Jā, un bez rociņām. Bez rociņiem, bet es izdomāju nopirkt cimdus. Tur cena līdzīgā, kaut kur 450. Mēs te cīnāmies par katru eiro. Jā, 470. Nu, līdzīgi, ja? Jā. Tā, tad es jūs atstāju atkal uz 15 minūtēm. Jums ir jāizstrīdās un jāizrunājās, kuru
kleitu, tad jūs ņemsiet. Kaut gan atšķirība ir minimāla. Īstenībā viņas abas divas vienādas. Vienīgi tikai tas, ka vienai piedokļi garāka. Tagad iznāk tā. Mēs tu tiks tās buģeta viedokļi 30 eiro mums pagaidām. Aizmukurēs nukāk daudz. Nukāk šitā kleitis. Tā, es saprotu, ka ilgāk nav jēgas. Jums var diskutēt. Ir jāsāk izlemt. Vēl pirms mēs balsojam, es jums paziņoju par kurpēm. Kurpu izvēle bija atļauts izvēlēties pašiem jaunajiem pāriem. Un tā tad Līgavainis izvēlējās Gucci kurpes. Ļoti labi, malacis. Laba gaume, mamu. Laba. Gucci kurpes, kuru cena ir 300 eiro. 300 eiro. Tagad tu jūties, lai... Gan kā klēt. Es tev par ko teicu. Eit, nu es. Agnese tātad kurpes un atpakšveļu izvēlējās pa 30 eiro. Wow, mūsu Agnese! Kā viņam ir to rādi? Jā. Tā. Žēl jau gan, protams, kad viens var atļauties sev kaut ko daudz vērtīgāku, kas paliekoši, bet... Tās kurpes ir tikpat, cik torte plus alkohols. Jā. Tās ir viņa kurpes. Nu, raitim tas ļoti svarīgi, tāpēc jā. Mēs arī visi gājām viņam pretī. Mēs iesim ciemot, prasīsim nevis kā suņā klāt, bet kā kurpēm klājas. Jā. Tā. Kurš balso par šo kleitu? 1, 2, 3, 4, 5. Nu, un tad kurš balso par šampanijas toņu kleitu? 1, 2, 3, 4. Arī 5. Tad neizšķirts. Es izteiksim domāt. Agnes ir pateikusi par spējusi. Viņa, man liekas, vienkārši staro. Nu, tad balsojam vēl vienreiz. Kurš par šo kleitu? Nu, skaidrs. Nu, kā mežģīnes, Labi, lai būtu tu, balso par šo kleitu, jo to arī viņi izvēlies, tas ir loģiski. Un kurš balso par šo kleitu? Fū, paldies Dievam! Līgavas kleitu mēs esam izvēlējušies, bet mums ir jāsaskaita nauda, cik ir palikusi pāri nauda, vai vispār naudas pietiek šīs kleitas iegādei? Nu, mums ir varbūt mazlietiņi, vēl mazlietiņi. Jā. Bet kleitai vienkārši ir jāiznāk. Mēs vēl nezinām, cik kurpes maksās apakšveļa. Un tad, tad tikai mēs varēsim saskaitīt tā ritīgi pa īsto, bet... Bet līdz šim brīdim, cik ar visu kleitu ir iztērēts jau? Spriežot pēc mūsu izveidotā Excelīša, mums ir, mēs pārtērējam 10 eiro šobrīd. Es saprotu, ka Līgavainis arī līdz galam vēl nav sapucēts. Zābaciņa nav. Jā. Vecēja zābaciņa būs jāvelka. Arī vilksiet galvas. Arī vilksiet galvas un atradīsiet budžetu. Nu jā, starp citu, tas ir jādara diezgan drīz un diezgan precīzi, tāpēc, ka mūsu nākamā tikšanās reize ir pirms kāzu vakariņās. Nu ko, tiekamies jau vakariņās. Uz tikšanos. Ievas un Artūra ģimenes, pateicoties tam, ka kāzu vadītāju un muzikantus viņiem izdevies sarunāt par velti, ir gandrīz iekļāvušies kāzu budžetā. Viņi ir iztērējuši 7010 eiro. Tomēr ir pārliecināti, ka atradīs iespēju budžetu par 10 eiro samazināt. Mums ir iztrūkums. Joprojām, jo... Jo 26 eiro ir vēl. Mums bija 26 eiro dzimsaraksts. Raitiem krēkuls. Vai tad viņi... Nē, krēklu mēs paņemam. Tātad krēklu mēs paņemam, jā. Viņam ir krēklis. Šlipsi. Un šlipsi vajag, jo nu tur nedēļ parastā kāzās tomēr ir tā... Apie zilā krāma. Nē, nu vajag, tad ja viss, tad viss. Tad vajag bez šlipsis. Tu vajag. Nē, vajag. Vajag. Tad mums ko ir variāna? Tātad šobrīd mums ir tā, ka mums ir iztrūkums aptuveni 50 eiro. Mēs samazinām alkoholu. Nezinu, sakiet viesiem, lai puķu vietā ņem. Jo, ka to nedēļu ir. Gribās viena alga. Ir tas alkohols vai nav tā alkohola? Es saprotu, ka budžets ir pārsniegts. Jā.
Pa cik? Nu, tagad ir mīnus 50 un cietīs alkoholu. Torte būs ļoti maziņa. Skaidrs, tad uz alkoholu rēķinu un uz tortes rēķinu. Esat... Un gravēšana. Un gravēšana nebūs. To jūs paši... Pēc gada. Ne, pēc gada. Lai viņi paši viņiem ir jubilējā. Tā arī nās, lai paši notiek. Jā. Es viņiem neko nedāvināšu. Man ir skumja īstenībā, kad viss ir sanācis tā. Ne tā, kā es vēlētos viņas rīkot viņai. Taupības režīms ir ieslēgts. Neviens neko, nekādas vairs opcijas nedrīkst atļauties. Tātad tiekamies rīt pirms kāzu vakariņās. Agneses un Raita ģimenes kopā ar vēl tikai plānotajiem izdevumiem ir iztērējušas 7050 eiro. Lai iekļautos budžetā, viņi samazinās izmaksas par torti un atvēlēs mazāk naudas alkoholam. Nākamajā sērijā skatieties! Ģimenes beidzot tiksies ar jauno pāri, lai atklātu viņiem gaidāmo kāzu detaļas. Mēs jūtamies pārsteigti. Kā pāri reaģēs, uzzinot, kāda būs viņu īpašā diena. Un kas būs tā viena lieta, ko pāri vēlēsies savās kāzās mainīt? Tad vispār, paši kā vajag kāzu kūpa? Uzliekiet man tās figūras uz galvu. Diska tiek avārijā. На меня фото одели, я бы тоже была испуганная. Чё, как так трапи? Es jau gandrīz vai sāku dziedāt. Labas dziesmas! Labas dziesmas! Man ir kauns. Tagad tu jūties labi!